to izdara, kad lieto piestu, ir paņem pieberu visu pilnu, un tad dara tā. Stulbi piesta. Un šī ir tā kļūda, ko parasti izdara. Pipari visi pa gaisu, kafijas pupiņas šādi var daudzīt. Šādi var samalt riekstu, šādi var samalt ķiploku. Var uztaisīt pesto, no kā arī pesto ir cēlies no vārda piesta. Nu redzi, bet tā problēma ir tāda, kad parasti cilvēki vienkārši paņem un ieber visu. Vajag iebērt pusi saujiņu. Un tad... Un tagad jau jūs redzat, tagad man ir pārsliņas. Un tagad man jau ir smalkāki. Jūs varat uztaisīt līdz pulverim. Un tad pa bišķītim bērt klāt. Un tā jūs varat dabūt ideālo variantu. Cik jūs ar upjus gribat, un smarža ir daudzreiz labāk. Kāpēc vispār vajag izmantot piestu un nevis nopirkt jau gatavus samaltus piparus, piemēram? Tāpēc, kad samalti pipari, man tādi arī tur ir augšā. Viņi smaržo pēc salmiem, kā šitie smaržo pēc pipariem. Nu, redz. Un jums ir gatavi svaigi malti pipari. Un viņus glabāt noteikti vajadzētu slēgtā traukā, ieteikt, piemēram, burkā tādā pašā, kā jūs glabājat tēju, vai vienkārši parastā burkā, lai ir slēgts, tāpat kā kafija, lai neizgaro. Varianti. Pamata pesto ir tāds Genovas pesto, kas ir no zaļa bazilika, no ciedru riekstiem, dažreiz tur nāk klāt anšovs, olīveļa, ķiploks. Mēs varam uztaisīt arī pesto pat no dillēm. Vienkārši tā konsistences ir garšaugs, eļa un dažādas garšas. Paņemam, sagrūžam piparus, tad to pašu varam izdarīt ar ķiploku. Ķiploku paņemam vienkārši notīram. Un viņš vienkārši iznāk mums ārā. Nav jāčumurējās. Nu, ja vajadzētu stiprāk uzsist, būtu pavisam maz jāčumurējās. Nu, re. Tik. Iemetam iekšā un arī sagrūžam viņu, lai viņš jau mums uzveido tādu tā kā pastiņu. Pēc tam paņemam pāris riekstus. Man ir pekana rieksti, bet tikpat labi varētu darēt jebkuri. Ciedu rieksti būtu visklasiskāk. Un tad paņemam, piemēram, baziliku. Man ir violētais baziliks. Bet, kā jau es teicu, pamata ideja piestā ir tāda, ka jūs varat uztaisīt eļas mērcīt arī. Sadaudzam baziliku. Tagad jau mums ir viendabīga konsistence. Tāda tā kā pasta, tā kā aknu pastēra, kas smaržo dievišķīgi. Un tad šķaidam sāli. Un tad šķaidam klāt eļu. Un tad jūs varat uztaisīt kā pamatmasu. Un šo jau var izmantot ļoti daudz, kur. Kā mērci eļām, kā mērci salātiem, kā vienkārši uz maizītes smērējiem. Gatavs, tikai jāpagaršo. Nu, tāds viņš ir.